Sveicināti, draugi! Ja jau es iepriekšējā reizē sāku runāt par šķiedrvielām, tad tur bija konkrēti tātad kādas šķiedrvielas es izmantoju savā ikdienā, ko es iesaku saviem klientiem. Tātad es gribu paturpināt varbūt tieši par to, kādi simptomi, kādas sūdzības varbūt liecina par to, ka organismā trūkst šķiedrvielu. Jo pamatā jau, kas var liecināt? Pirmkārt jau liekais svars, tas varētu būt dažādi gremošanas sistēmas traucējumi, vēdera pūšanās, gāzes, pēc ēšanas tādas kā apstājies, viss it kā apstājies, vai sāpīgas sajūtas pēc ēšanas un tā tālāk. Tāpat arī bieži vien ir vienkārši pastāvīga izsalkuma sajūta. Ja cilvēks ikdienā ēd, bet nepieddomā pie tā, ko viņš ikdienā ēd, cik daudz apēd, un ļoti bieži tāda sajūta, ka tikko pēdu, pēc minūtēm 20, 30 man atkal gribās ēst, tad jāpajautā sev, vai manā uzturā pietiekami daudz šķiedrvielu. Jo kāpēc šķiedrvielas ir tik svarīgas? Tās jau ir tā kā balastvielas, jeb saliktie ogļhidrāti, kas atrodas tikai augu izcelsmes produktos, piemēram, augļos, dārzeņos, graudaugos, riekstos, sēklās. Un šķiedrvielas organismā nesadalās un neuzsūcās. Un cilvēkā gremošanas fermenti tās nespēja sašķelt. Līdz ar to šķiedrvielām nav uzturvērtības. Taču tās ir ļoti būtiskas mūsu veselībai un pašsajūtai. Jo palīdz nodrošināt ļoti daudzas dažādas organisma funkcijas. Un šīs šķiedrvielas veicina vielmaiņas darbību, rūpējas par sāta sajūtu, tātad, tad, kad mums tā apetīte milzīga, tad ar šķiedrvielām ļoti viegli var mazināt šo te izsalkuma sajūtu, nodrošina normālu gremošanu, tāpat labvēlīgi ietekmē zarnu mikrofloru, uzlabo uzņemto barības vielu uzsūkšanos un palīdz vairoties labvēlīgajām baktērijām. Tāpēc bieži vien lietojot probiotikas iesaka tiešām piedomāt, vai ir pietiekoši daudz šķiedrvielu, jo probiotiku tā ēdienkarte ir tieši šīs šķiedrvielas. Viņas viens otru papildina. Bez tām šķiedrvielas uzlabo holesterīna uzsūkšanos, vielmaiņu, tātad nevis uzlabo, teiksim tā, holesterīna vielmaiņu, bet samazina tā uzsūkšanos. Līdz ar to regulē arī cukura līmeni asinīs. Un patiesībā, ja tā paskatās, tad bez šķiedrvielām mūsu ēdienkarte praktiski nav iedomājama. Izšķir divu veidu šķiedrvielas. Ir ūdenī šķīstošās un nešķīstošās. Šīs abas šķiedrvielas pilda katra savas funkcijas atšķirīgas. Lai gan vairums augu izcelsmes produktu satur šķīstošās šķiedrvielas, tad tomēr liela daļa satur gan šķīstošās, gan nešķīstošās. Un ūdenī šķīstošās atrodamas pārsvarā pākšaugos, piemēram, zirņos, pupās, sēnēs, baravikās, gailenēs, arī augļos, ābolos, citrusaugļos, ogās, piemēram, upenēs, mellenēs, avenēs, sakņaugos, tādos kā burkāni, bietes, graudaugos, auzu pārslās un miežos. Tur pretī nešķīstošās šķiedrvielas vislabāk uzņemt ēdot pilngraudu produktus, klijas, riekstus, dažāda veida dārzeņus. Un cilvēkam praktiski dienā vajadzētu uzņemt 25 līdz 35 grami šķiedrvielu. Taču lielākoties, ja tā pareiķina cilvēka ēdienkarti ikdienā,
Labi, ja trešdaļu no šī visa daudzuma uzņem, bet ir cilvēki, kas vispār neēd dārzeņus, neēd ļoti maz lieto augļus, jo uzskata, ka tie viņiem veicina pūšanas procesus un gāzes veidos un tā tālāk, tāpēc viņi tos tā kā izslēdz. Un tad īpaši īstenībā šķiedrvielu ir ļoti maz, tas ļoti ietekmē zarnu trakta darbību. Līdz ar to cilvēkiem ceļās, no tādiem cilvēkiem pārsvarā ir augsts holesterīna līmenis, un viņiem ir ļoti grūti atbrīvoties no liekā svara. Bādara uzpūšanās un aizcietējumi. Tas arī ir viens no simptomiem, ja šķiedrvielu ir maz organismā. Jo tieši šķiedrvielas ir tās, kas palīdz barībai pārvietoties pa zarnām, pa visu gremošanas traktu un palielina izkārnījuma masu, vienlaikus to mīkstinot un tādā veidā nodrošinot regulāru ēdarīzēju. Un viens no tādiem pirmajiem simptomiem var teikt, ka jums nepietiek šķiedrvielu, ir vēdera darbības traucējumi. Tāpēc tie var būt aizcietējumi un varbūt arī šķidra vēderīzēja. Tāpēc tas ir viens no tādiem simptomiem. Tālāk, kā jau es minēju, sāta sajūta, vienkārši visu laiku gribās ēst. Bet, ja pievienojam savam uzturam tieši tam pašam uzturam, ko jūs ikdienā lietojat, vienkārši pievieno šķiedrvielas vajadzīgā daudzumā, cilvēks saprot, ka nemaz viņš tik daudz vairs apēst nevar. Viņš apēd daudz mazāk, bet ir paēdis, ir tā sāta sajūta. Vēl, kas tāds viens no simptomiem ir augsts asinsspiediens un holesterīna līmenis paaugstināts. Jo cilvēka asinīs sastopami galvenokārt divu veidu lipīdi, jeb tauki. Tie ir holesterīns un triglicerīdi. Un šķiedrvielas palīdz samazināt tieši šo te triglicerīdu līmeni. Tāpat arī samazina holesterīna uzsūkšanos, pazemina tieši. Un vienlaikus paaugstina augsta blīvuma holesterīnu, jeb tā dēvēto labo holesterīnu. Un, protams, šis process savukārt ļoti labvēlīgi iedarbos sirds asinsvadu sistēmu, normalizē asinsspiedienu, bet tas nenotiek uzreiz. Tas notiek ar laiku, kad sākam lietot uzturā pastāvīgi katru dienu, lai būtu šķiedrvielas pietiekoši. Un, protams, kā vēl viens simptoms ir svara pieaugums, jo to ietekmē vesela virkne dažādu faktoru. Tā skaitā, pirmkārt, cilvēks parasti, ja svars veidojas liekais, tad viņš ir mazāk aktīvs. Dažādi citi ieradumi. Un tomēr viens no visbūtiskākajiem iemesliem liekajam svaram ir mūsu uzturs, kurā diezgan bieži tiešām pietrūks šķiedrvielas. Neko daudz citu var nemainīt, pievienot šķiedrvielas un sākt sevi vērot. Šķiedrvielas un ūdens. Jo tur, kur lieto šķiedrvielas, vienmēr vajadzīgs apjoms ūdens. Ūdens apjoms, kurās uzbriest šķiedrvielas, un tad viņas strādā. Tā kā, lūk, tāds tas viss process. Un vēl, viens no simptomiem, kas varētu liecināt, ka jums tā kā par maz ir šķiedrvielu, ir vienkārši ikdienā nogurums. Tas nevienmēr, tas nav kā pilnīgi tātad trūkst jums šķiedrvielu, un jums tad, tagad ir tāpēc nogurums. Nē, tas varētu būt viens no simptomiem. Jo, pirmkārt, šķiedrvielas palēnina gremošanas procesu un ātro ogļhidrātu uzsūkšanos, un tādā veidā regulē cukura līmeni. Un, ja šķiedrvielu trūkst, ātro ogļhidrātu ietekmē cukura līmeni strauji paaugstinās, rodas nogurums, rodas galvas sāpes un vājuma sajūta. Un kādas šķiedrvielas vēl ar uzturu var uzņemt? Protams, es jums iepriekš stāstīju par šo te
gatavo šķiedrvielu produktu, kurā jau salikts ir sabalansēti viss, kas nepieciešams zarnu trakta darbībai, bet arī ikdienas uzturā jūs varat pievienot sev. Piemēram, čijā sēklās, kā mēs zinām, ir ļoti daudz šķiedrvielu, praktiski 100 gramos, tik daudz cilvēks nevar apēst tā dienā, bet tur ir 34,4 grami šķiedrvielu. Un tāpat sastāvā ir arī omega-3 augstskābes, magnijs, fosfors un kalcijs. Mandeles ir ļoti labs šķiedrvielu avots, auzu pārslas, avokado, reizē gan augstskābes labās, gan šķiedrvielas, pākšaugi, jo 100 grami šķelto zirņu satur, piemēram, 8,3 gramus šķiedrvielu. Lūk, augļi un ogas, protams, atkal jāskatās, kādi jums labāk der. Tāpat dārzeņi. Dārzeņi vēlami svaigā veidā, salātu veidā, artišoki, ļoti labi, briseles kāposti, burkāni, visa veida kāposti. Tāpēc vēl es teiktu tā, cilvēki, kas iepriekš ir ļoti maz lietojuši šķiedrvielas vai nav lietojuši, tad nevajag sākt uzreiz daudz. Tās jāpievieno savam uzturam pakāpeniski, jo strauji pievienojot tās var nonākt pretējā galējībā, varbūt rasties vēl vairāk vēdera uzpūšanās vai gāzu pastiprināšanās un tā tālāk, jo organisms ir šokā, ka viņam kaut ko tādu svešu iedod. Arī ar šo loklo es esmu stāstījusi, tātad sākam ar pusteikroti, tie, kas nav lietojuši vispār neko tādu. Un pamazām izejam uz pilnu devu. Tāpēc, mīļie, piedomājam pie sava uztura, it sevišķi tie, kas vēlas nomest svaru. Lieliski palīdz. Tas nav strauji, tas lēnām pamazām, praktiski nemainot gandrīz savu uzturu, pievienojot šķiedrvielas un ūdeni, ar laiku, pēc mēneša, pēc 2 jūs jutīsieties vieglāk, enerģiskāk un mazāks vēdera apjoms, jostas apjoms un svars mazināsies. Tā kā ņemiet to vērā. Paldies!